2018. Gads, 6. laikam augusts. Šodienas darbs, redziet. Vakar mēs likām te ūdens caurules kaut kādas trubiņas, rekur, kuras tur ir karājās, ne karājās, bet izvadi ir redzami. Un šodien tiek taisīta, redziet, šī apmalīte, kur pēc tam tiks lieti pamati, laikam jā. Pamatu pēdas jau ir uzliktas, jau krietni, jau zemes. Tagad mājiņa, nē, pirtiņa pamazām to. Tāda būs mūsu pirtiņa. Šāda te. Laikam neredzēju. Laikam, kāpēc gatavs? Sen jau! Kur tu ej to šoķeni? Šoķene, jā. Reku, tev viss šoķeni birst ārā. Liec uz galdu, Ambik. Cik centiki? Cik centimetri? 4 decimetri. 40. Tas vējiņš? Cilvēki nopisi par tikko. Tomātus. A, kur mums viņš? Pārlikt. Tāpēc, ka Maksīts rītā brauks virso traktoru, tāpēc tomāts jāņem ir ārā, viss jārūk, jāpārliek kaut kur citur. Kā saka? Nu, jā. Vajam strādāt? Domāju, ka var būt.